Kubiger Maja. Es gibt nur zu Sende, produziert, Schlawin Rot. Jodiva Berg und Olympia, die Vokodi, das Pirno Grini. Grätsche Ideologie, die Abschlechnerische Stilwerk. Sarauschus Politis und Padrofin Zeitis. Pakliauschus Mutana, der Independente, Akariba und Korruption. Lūdzam, rosinim mūsos lielāko sociālo atbildību vienam par otru, lai mēs visi atzītu, ka esam tavā rakstā. Tādi dēļ, bet tu esi bagāts un žēlsirdīgs. Tu mūs vadi savā noslēpumainajā attīstībā un tev augstu šūdiem bijuši nabagi un atstumti. Jēzu Kristu, Tēva vienviedzīgais Tēvs. Iemiesotā žēlsirdība, tu sludināji un dzīvē apliecināji teiktos vārdus. Svētīgi žēlsirdīgiem, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Redzot ļaudis, tu iedvesmojies. Palīdzi apmīļot savu pakristītos ļaudis ar līdzcietību un patiesu kristīgu solidaritāti. Lai mēs vērstos pie citiem, īpaši drūtīgajiem un sabiedrībā atstumtajiem, ar tavu vērprātīgo skatu, kas spēj uzrunāt vairāk nekā izteikti vārdi. Lai mēs saskatām citu vajadzības, uzņemamies atbildību par tiem kā labais samarietis. Svētais gads, mierinātāji un atdzīvinātāji, tu spēj vienot dažādībā, un tu uzturi baznīcas misiju. Rosini mūsos vēlmi doties pie citiem, sastapt citus, izvērst sadraudzību, dialogu un patiesu tuvāku mīlestību mūsu zemē un pasaulē. Mīlestības gads mazini katru nedrošību, bailes, noslēgšanos sevi, kā arī lepnību un iedomību. Lūdzam, lai amatpersonas vienmēr cenšas atbildēt konkrētām cilvēku vajadzībām. Palīdzi mums pievērsties reāliem cilvēkiem, viņu problēmām un iecerēm.